Kaut kāda diena, kaut kāda vlogs, kaut kāds kaut kas notiek, kaut kur beidzot braucu pie daktara, uzgūbu laboratoriju, daktara, nu daktara, jā, nodod asins analīzes, viens un otrs, un tad uz hubīšiem, beidzot, es dabūju savu QR kodu, un es esmu laimīga, ka es dabūju to QR kodu, bet no otras puses tas ir bēdīgi, bet laimīgi, jā, un es braucu uz saldu, un tad maksimā, man vajag pieparkūkas un mandarīnas, ko man hubīšus vajag, kleitu, aizskarus, aizskarus nopirkt, un paskatīties audumus, un vēl visu kaut ko, man būtu tur kaut kas lēts un foršs, ātrais vlogs, redzēs, cik daudz sanāk safilmēt, ja man telefonu un pilnu atmiņu, un es tagad mēģinu ātri uzlādēt otru telefonu, varbūt sanāks viņu pafilmēt, ar kameru es nefilmēt, tāpēc, kam ar kameru lādēs ārā, vienkārši kā vienmēr, ka kaut ko izdomā filmēt, darīt tā tehnika man pievien. Es esmu pamodusies, es esmu saģērbusies, esmu paņēmusi urīnu analīzi līdzi, uztaisījusi savu šito cukurmērījumu. Tagad man jāsavāc mandas, amma vēl paciņa ir jānosūta saldu, jāpaņem paciņa, jāsavāc mandas un jābrauc. Hello, man vienkārši lādējas tas telefons un tā kamera. Mans telefons ir pilns un vismaz ir dators, uz kā var ierakstīt, kā es gatavojos braukt. Jā, es mēģinu attaisīt skoču vaļā. Ak, Dievs, tik šos nekoldēt. Es mēģinu attaisīt skoču vaļā, aiztīt, satīt paciņu, kas man ir jānosūta ar DPD. Uzvilku savu mīļāko kreklu, jo man vajag tā, lai tā asins ņēmē var piekļūt klāt pienas rokas ērti. Ja es būtu vilkus bītlēni, lai ir siltāks un tā, teicu, es dabūšu vilkt vēl vienu jaku pa virsu. Es nevaru ataisīt. Te ir būtiņas, nu virsū būtiņas uzīmētas, bet es nevaru nevaru. Yes. Bācis lielo skoču, atstāju draugam mašīnā, un man tagad ar maziņu ir jātiem paciņu. Šis ir tā vieglība. Nē, nu turēsies jau kaut kā. Turās! Šautas šī neglītākā paciņa, kuru es tikkad esmu nosūtījusi. Pārdušu, un tad es izlādīšu gaisu, un tad es aizlīmēšu, lai aizņem. Mazāk gaisa vietas. Un man pazūda atkal galiņš. Un paciņu pūšas apakaļ. Tā, un šis iet somā. Somā? Jā, somā. Viņš man neiet somā. Man neiet. Šis ir. Vai to kameru, telefonu, cik nu ir uzlādējies. Un es varu iet braukt. 6% kamera un telefons vēl nav. Otrs telefons nav ieslēdzies. Rakstīšu tik, cik man pietika. Redzēsim, kas no šī sanāks. Ar šādu kameru jau es cilvēkos nefilmēšu. Humpalās ģertuvē var nofilmēt kaut ko. Redzēsim. Es braucu. O, to teis kameru var mašīnās paneļas forši noli. Viņa pati stāv. No. Tā, gaismiņas. Mašīna ir ieslēdzies. Es esmu darbojos. Viss var braukt. Es atbraucu. Es iebraucu pilsētā iekšā. Es domāju, ka es atstājušu mašīnu pie kebabnīcas, bet es beigās iebraucu iekšā uzpildīties, nesitēju saldu. Un tad es arī atbraucu uz pašu gulbu laboratoriju. Laikam braukšu apakaļ uz centru. Vai es atstāšu te mašīnu iešu kājām? Es nezinu. Es noliku uz zālītes. Man ir bail, ka kāds man to salamās, ka te nevar stāvēt. Des tik ilgi var stāt? Labi, jāiet, viss tur laikam rinda būs daudz cilvēkiem. Man būs kaut kāds mašīnas vloks vai kas. Tāpēc, kad ārā līst, es negribu iet ar kājām. Tur, kur man ir jāiet, es labāk aizbraukšu. Mēģināšu aizbraukt, pa neuztaisītam ārēju caldu. Paņēma manas asins. Man bija jāmaksā 4,25, jo izrādās man par vairāk dziedzeri apmaksā vienreiz. Un man jau vienreiz bija izņemts, tā kā uztaisīts. Es nezināju, ka man bija taisīts. Jā, man tagad bija jātaisīt. Man 3 stūbiņas ar asinīm paņēma. Un šitā nepukstēja, ka man ir tetovējumi. Sanāk, man tetovējumi lapiņa viena ir tieši uz vēnas, tur, kur vienmēr dur iekšā. Tā kā es braucu tā, ka man tālāk vajag tirdzniecības centru. Akvārijas paciņu ielikt un humpalis. Un tad es gribu uz vēl vienām humpalām izrādās, ka saldu ir divas RDA humpalis. Tur gan no vienām uz otrām es varu aiziet ar kājām. Tā es darīšu. Kaut kur es noparkojos. Es noparkojos šitnen, bet man vajadzēja tur bišu uz priekšu. Nu labi, nekas es iešu kājām. Bet līst. Vienkārši līst. Nu nē. Rīktīgi sāk gāst. Bet es nezinu, varbūt es pirms uziet tur uz RDA humpīšiem augšā, jo šitie ir tie otri humpīši, kuras man arī vajag. Es varētu aiziet tevis pirms. Un es tik foršu vietiņu dabūju, es tieši iebraucu, bet es tur, kamēr meklēju vietiņu, man aizmigri izrādās mašīnas jau bija sastājušās, jo te bija vienvirdzēni ceļš. Bišķiņi pačakarēja cilvēkiem prātu. Šitā mēs. Jā, labi, jā. Tā ir labi, jā. Tā ir labi,
Nu jā, būtu pogas var paršutā, tai rāvējas slēdzi. Es esmu atpakaļ mašīnā, un man ir mašīna pilna spilveniem, es pēc tam parādīšu, ko es nopirku, bet humpals es izcaigāju, dabūju ļoti daudz to, ko nevajag, kā vienmēr, tagad es braucu pēc kebaba, un tad es braucu uz Maxi, un tad uz mājām, viss! Ātri iegaumējam, šeit tiek doti garšīgākie kebabi saldū un vispār, kur jebkad es esmu pamēģinājis, saldū pretīm tirgumu baznīcai. Paņēmu divus lielos kebabiņus un vienu hamburgerīti. Hamburgerītis un otrs kebabiņš ir draugam un viens kebabiņš mām. Šis būs ātrākais mukbangs, tāpēc, kad es jau gandrīz pusi apēdu. Man kamera tūlīt izlādēsies. Es gribu pastāstīt, cik viņš ir garšīgs. Viņš ir kraukšķīgs apcaps no mām pusītām. Un tur kāpos viņš ir marināt gurķīši mērcītā, mērcītā nereāli garšīga. Un gaļiņas atceptu. Vispār es esmu gestācijas diabētiķis, tas nozīmē grūtniecības laikā diabētis ir. Cukur diabētis un man ir jāmērt, tas diabētis, tad cukur līmeņi. Jā, man ir diēta, bet es esmu atklājis, ka es varu arī apēst atļauties kebabu. Tikai man pēc tam ir jāiet pastaigāt. Tās ir mans tā kā pusdienas. Tas visi es vairs neko nevaru ēst pusdienās. Bet es varu ēst kebabu. Atbraukt uz saldu un nepaņem kebabu, tas ir vienkārši grēks. Un man bija lielais kebabs. Es kā tā nezinu. Kur salvata? Man ir lielais kebabs un lielais maksā 4,60. Mazais bija 3,80, man liekas, ļoti garšīgs. Katru reizi ir ļoti garšīgi, bet vienreiz trāpījās, kad bija daudz kāposti. Iesaku, noteikti iesaku, esiet saldu atbraucēt stajienu, vienkārši nenožālāsiet. Arī, ja ņemat hamburgeru, viņš garšos līdzīgi kā kebabs, bez ka to pašu gaļu liek iekšā. Nu, var teikt tā kā kebabs, bet hamburgerā, nu, burgeru maizītē. Čaru, es domāju, mans draugs būs ļoti priecīgs par to kebabu un to burgerīti. Es viņam neteikšu, ka es vedu viņam mājās kebabu un burgerīti. Es būtu vienkārši pārsteigt, ja man tādā atvestu. Es viņu mīlētu līdz mūža galam. Es jau tā viņu mīlu līdz mūža galam, bet vēl vairāk, vēl vienu mūžu mīlētu. Ok, Dievs, es rāp piedos, es neapēdu visu. Kas ar mani ir noticis? Es varēju agrāk apēst visu lielo kebam. Tagad tik arī vajadzētu apēst. Tāpēc, kad pa diviem mēs ēdam. Es nevaru, es atstāšu. Apēdīšu pa ceļam uz mājām braucot. Oh, tik slāpšu atbraukt uz pilsētu. Es tagad pa humpīšiem. Vienai pašai padomāt par dzīvi. Un jā, es nezinu, tagad
Tagad parādīt, ko es nopirku, mājās parādīt, ko es nopirku. Es nopirku spīlvenus. Vispār, pirmais humpalās es gāju, man tur nepatika, tāpēc, ka man uzbrauca augumā, jo es iegāju iekšā, neuzrādot QR kodu, es paņēmu, jo sagatavoju, un neviens man neprasa neko, es vienkārši ieeju, neviena nav. Nu, labi, es eju tālāk skatīties drēbes, un es aizmirsu galīgi, ka groziņš ir jāņa. Es ieju, un man pēc tam atnāk tā sieviete. Kāpēc es nepaņēmu groziņu? Jūs uzrādīju QR kodu, jūs parādījāt? Es saku, bet neviena nebija. Saprotiet mani, es esmu viena. Es ko man darīt? Man jāmeklē, viņi ir jāskrien pa veikalu, pārbaudīt man QR kodu, tad viņi pārbaudīja, un tad es paņēmu to groziņu un tā, un viņi man nepatīk tās humpals. Viņas bija otrajā stāvā. Tās man, tā, viņa, tā sieviete man sabojāja pirmo gājienu uz riktīgajām humpalām. Es reāli pusotru mēnesi nebija bijusi. Viņa man sačikrēja gājienu pirmo. Jā, un tur es nopirku vienu spilvenu. Paskatījos to kleitu, un vēl nepatīk. Un tad es gāju otrām. Tās, kas ir tā kā tirdzniecības centrā akvārijas, tā kā pagrabā iekšā, nultais stāvs, laikam skatās. Un tur es atradu arī spilvenus. Tur jau viens spilvenus bija 64 centi, es dabūju 4 spilvenus. Es viņus domāju izmantot vienam foršam projektiņam, kuru es varbūt arī parādīšu, noteikti parādīšu. Kad man būs šoja mašīna, es ceru, ka mans Ziemassvētku vecītis uzdāvinā šoja mašīnu. Un tad es vēl uzmērīju cēpures, un mēs nopirku cēpures. Man ir trīs jaunas cēpures. Žiks, dzeltenas bīnijas un bereta. Un es uzmērīju beretu, un es nezināju, ka man berets tik smuki, tik labi piestāv. Un vēl kleitu paņēmu. Es tomēr viņu paņēmu, to brūno garo kleitu. Man patīk viņa iztās. Jā, un tagad es paņēmu kebabiņu un apēnu, un tagad es aizbraušu uz Maksimu. Te mandarīnam piparkūkām pakaļ. Maksimā, ejam pēc mandarīniem un piparkūkām. Kā meitenes Maksimā, paliekam padomāju, meitenē padomāju, ka es kaut kā norautā ar jumta aizbraukušu. Es pieeju pie mandarīniem, viņi tur arī krāmē, un tie mandarīni tur bija tik smieklīgi mazi, ka es nevarēju paklusēt, man vajadzēja kaut ko pateikt. Es saku, oh, cik smieklīgs mandarīni daudz, es viņu tā paskatās uz maniem, tā, kas tu normālais. Saldot cilvēku vispār nemāk pasmieties ar svešiem cilvēkiem kopā, uzreiz ir jāstās ar tādu skatienu, tā kā... Bet mandarīni tajā saldus vēlējā Maksimā, nu vienkārši nu, tiešām smieklīgs daudzums, šausmīgi maz un šausmīgi pretīgi, ar jau iepuvuši, iepelējuši un lipīgi un saspiesti. Un es izlasīju labākos un man sanāca kilograms, es domāju, tur vēl kilograms palika un viss šausmums. Un reklāmiņā rādīts, ka maksā 89 centru, reāli ar eiro 19. What the fuck? Es tagad čīst brauc mājās, viss man piek. Man viss ir nopircis, ko man vajag, es dabūju. Nu, kleitu pusi līdz mīnus tādu, kādu es gribēju, bet, nu, es labi pirmdienas kuldīgi braukšu pie ārsta, tā kā, tad es arī aiziešu uz humpīšiem. Un tad es pastīšos, varbūt tur kāda smuka kleita ir, un tad man būs divas smukas kleitas. Šitas te viss ir jāsanas iekšā. Ak, Dievs. Tur ir kebabi apakšā. Bet ar mašīnu mēs tiekamies pirmdien. Pirmdien brauksim. Brauksim atkal pie daktariem. Nu, šitas bija tāds daktars, gulbu laboratorijas daktars, bet pirmdien būs ginekoloģi daktars un tā būs vizīte. Būs 30. nedēļa. Un es ceru, ka būs ultrasonogrāfija.